Vasala Latgulas stundī studējā Tenis Bikovskis. Kas notiek munā sātā? Šodien par Rēzekņas novodu. To es sarunu esam aicinoši Rēzekņas novoda pašvaldības vadētoju Monvīdu Švarcu, kurīs īvālāts no jaunos vīnotēbas kustēbas par Latgulas partijas apvienoto sarakstu ir Rēzekņas novoda priekšsādā. To es jau kopš 2009. Gada sveicinoti. Jolantu Smani, īdzēvotoju no Dekšoru pogosta, vītēju aktīvisti vītējos pogosta konsultatīvos padomjas priekšsādātoju. Labadīna. Gundegu Rancāni, Lūcijas Rancānes Makašā nomotu vidusskolas direktori. Labadīna. Raimundu Plateci, aktīvu cilvēku, radošos projektu bīdētoju, mārketinga speciālistu, kurš iz Latgulu atsagrīzīs no Reigas, Vasals. Vasals. I Baibu Katkovsku uzjēmieju, kura nokusa poša no Rēzekņas novoda, bet šobreid strodāja Rēzekņas pilsātas teritorijā. Labadīne. Varbūt soksim ar dāmumu par aktivitāti, par cilvēku aktivitāti, par cilvēku tādu pīderēbas sajūtu. Nu, piemēram, pašvaldību vieļošanos Rēzekņas novodā tai aktivitāte, ja tai pazaverās pa godim, nav bijusi lela. Nu, drūši dāmas komentējumu, nu, kam tūmār, ja tai skatās tūs vieļošanu rezultātus, cilvēki ir tādi kūtri. Nu, 30 kaut kādi 7-8% tikai aizīt uz vieļošanām, gan uz saimas, gan uz pašvaldību. Drūši varat sokt. Nu, es varu pasciet par savus paudzes cilvēkiem, ka porsvarā netai stiprai interesējās i ka nagribīt par to, ka jī neatbalsta nevīnu partija, nevīnu virzīni, piemēram, nevīnu uz kaut kādus jauninojumus, ir tādā toļāk, ir par to, ja vienkārši izvēlas neīt, ir nabalsot, nekā īt, ir izpaust savu nostoju. Jā, tad, kad tens paaicinoja, kad es pordomoju par lītam, ko varētu pīmiņāt, tad tie bija viena no galvenom. Es visu laiku domāju, ka ir ļoti moza pilsonisko līdzdalība, es domāju, ne tikai Rēzeknis novodā, bet Latvijā vispār, reģionus vispār, bet tas ir ilgi veidojis tāds apstoklis, jeb apstokļu kūpums, es domāju, kas ietekmē cilvēku attīksmi, dēļ to, ka ilgstoši ir vīlšīs, ar katram vieliešanam ir vīlšīs, un varbūt netīši tādā pašvaldības kontekstā, bet valsts kontekstā tie vilšanos un līdz ar to arī nazavieliešanos izasaistētīs tīmā, kuji nevar ietekmēt vai arī nevar paredzēt rezultatu, jeb domāju, ka rezultats atkal būs tāds pats, ka vienmēr, jo cilvēki turpinoja aizbraukt, daudzas problēmas netiek risinotas, ekonomisko situācija īpaši reģionus īpaši nav uzlaboja, cilvēku skaits sazamazina, un tas viss rada to attīksmi, lai gan ļoti vajadzētu to mainīt. Kā tu mainīt, Jolanta? Nu, es vēl gribēju paturpināt, ka tas vienkārši neticēja, bet tam, ka īkaču ko var ietekmēt, jo vielē, ko vielē, nolga pat tos pošas siļķis pivāras teik. Švarca, kungs, te par jūsim? Tas ir par globālu. Nu, protams, ka viens, nu, Jolantas pīmnētiem varoņiem arī es esmu, bet, ja nopietni, manuprot, šobrīd uz lielāko problēmu, ka Latvijā, ka sabiedrība, kā kopina, tāda vispār mocās tikai demokrātija, jo tas, ka neizasaistās ikdienas lītos, nazainteresējās īstenībā pat savā daudzdzīvokļu mojā, kā kaimiņi dzīvoja, nasīt kūpā risinot savas lītas, vai piemēram, kaut vai spilts piemērs, nu, iepriekšējos nedēļas diskusijas ar vidusskolāņiem, kad es jums paprasīju, kādiem aktivitāte lietas darboties un būt aktīviem skolānu pašporvaldā, vai ir gotovi pīzdaļāties pašvaldību vieļēšanos, ja nuliks vecuma cenzus no 16 gadiem, tad mani porsteidza. Skolāni bija ļoti kūtri. Tātad šobrīd tiešām jau izdara viss jau školas pūsmā, lai mēs soktu mocēt demokrātijas procesus. Kādā veidā mēs nosakām savus līderus, kādā veidā līderis veidoja savu komandu, kādā veidā līderis pozicionēja savu
mērķi un kā notiek līderu savstarpējo konkurence. Tātad te ir tie pirmsokumi, kas jolaboja, un, protams, te daļa, par kuras gan Gundega, gan Jolanta runoja, arī te pieredze no iepriekšējos sociālo-ekonomiskos formācijas. Tāda sajūta nulēmtība, ka nu, munas balss jau pat nekas nebūs atkarīgs. Es domāju, ka ir atkarīgs, un es domāju, tas pats Jolantas piemērs Dekšārās kūpīnas aktivitātes, ko Jolanta vadoja kā iedzīvotāja konsultējo padome, ir viens nu labim piemērim novodā, kas paroda, ka arī caur tādām institūcijām te aktivitāte veicinājās. Raimund, nu marketinga speciālista vidūkļa, var, ir kaut kādi instrumenti, kā varbūt uzrunot sabiedrību, kā jīm likt saprast to, par ko Švarcakungs tikko minē? Es domāju, ka svarīgākais narunot sarežģītā valodā par to, ka pilsonisko aktivitāte, tas jau izklausos pieteikami sarežģētni, un tos, mēs tāni gribam aktivizēt cilvēkus, lai ir aktīvoki, lai ir piezadalās, bet teistenībā pirms tādas politiskos aktivitātes aiznēbā ir vēl viens tāds lēmiens atpakaļ, ka te ir vienkārši iniciatīva, cilvēcīga iniciatīva, redzējums, kā es varu mainīt kaut kādu lītu vai vidi vai cilvēku kūpumu, jo es vienkārši āju ir doru. Ir to cilvēki it leidza, ir tod. Tas tikai poraug tādā politiskā motivācijā. Sokumā ir tāda eistā cilvēcīga iniciatīva ar dūmu kaut ko darēt. Es domāju, ka joveicis un no platformas vai īspējas tādiem cilvēkiem izapaustīs. Vēlāk mēs varam runāt par to cilvēku kūpuma aktivizēšanu tādā politiskā līmenī. Te tikko pieminētas arī šos konsultatīvos padomis, kurā Jolanta darbojās. Ir jūs jums kādam citam arī pieredze savā pagostā, savā pusē? Nu, tas ir instruments arī tam, ko Raimunds pieminēja? Cikam visi domās, varu pastāstāt, ka tieši teica, arī mūsu moto ir darboties, sadlīdēt cilvēkus, jums noticēt vispār procesim, kas noteikti atbildēbu veicinot vienam pret otru, ka nu, nadomāja tikai par to, kā tu dzēvoji, bet pazaverīs, varbūt arī kaimiņam vajag palīdzēt. Un par to, ko Raimunds sacēja, tad es nebā, ja pazarodās pašvaldībā šeit ir līderi, jūs, nezinu, tālēni izsakoties uz rūkam jonosai vai jomēģinē kaut kā atbalstīt, jo tas patērē ļoti daudz laika, ko cilvēks varētu vēl ģimenei, biznesam vai vēl kaut kam, bet jūs ir nolēms darboties sabiedrības labā, un lai es varētu vairāk paveikt, ja vajag, nezinu, jebkādu atbalstu. Ja man nebūtu jopelnē bārnus pabarot, tas varētu daudz vairāk īdot priekš savas teritorijas. Un mums ir tīši mērķis ir tas, ka cilvēki ir ļoti maz parodēt, ka mēs Dekšorās dzīvojam labi, ka mēs esam uzņēmīgi, darbīgi, ka pie mums ir šmukai, un varbūt mēs dabosim vairāk īdzīvotojus, proteigus īdzīvotojus, un mēs daudz augšāk savu pagostu varam pacelt. Nu, varbūt viena lieta, ko es nosauktu, sacāsim, atceritās, varbūt bija viena laba reklāma Raimundam uztaisīt komētas krāters, provocēt sabiedrību. Jā, tie ir savdabīga provokācija, kuru mēs arī dažreiz savā darbā esam izmantojuši, provocēt iedzīvotojus uz sanokšanu kūpā. Un tāda provokācija, tas nav kaut kāds izdomojums, bet pieņemsim korsta tēma. Korsta tēma, par kuru jorunāja. Nu, pieņemsim kaut kāda moza, bet tomēr nebūšana pogosta. Un, ka pasakam, tagad mēs vērtēsim pogosta cilvēku. Un atbrauks monvīts. Jā, un pīdodīt atbrauks kāds no vadības. Tiešām aktivitāte momentā ir augsta. Jā. Protams, tas ir nostrodot cilvēka emocionāli psiholoģiskais līmenis. Tā tēma ir korsta, man jau būtu klot. Dimžāli vieliešanas šobrīd līdz šam ni pašvaldība, ni valsts līmenī ar to korstu tēmu eisti nav bijuši. Tiemā brīdī, kad Latvijas sabiedrībā vajag solidarizētīs, sakūpot spākus un lemt kaut vai tiemā laikā par valsti, par valodu, mēs redzam sabiedrības spāku. Šobrīd cilvēki saprot, nu, priekš kam man, priekš ikdīnišķam lītam, tie kavēt savu laiku. No ko piezapildētīs? Droši, kam vēl ir izasacētīs? Es vēl par šo gribēju papildināt, tad noteikti vajagam
arī salīdzēt, nu, vad īdzēvot, to es nevis jūs teikai mākslīgi saliektu ar viļāna apvīnē, bet dricāna apvīnē, bet vēl kaut kas, bet jūs vajag savā starpā sadraudzēt. Es esmu ļoti aktīvas piedalījusies dažādos pasaukumus, esmu īpazinus dažādam apvīnēbam cilvēkus, un mums ir arī kontakti ir veidojušos un sadarbības. Tikai vajag cilvēkus, lai zina, ka ir citi cilvēki, ka ir loboki cilvēki, ir švakoki cilvēki, bet mēs visi esam kūpā, un ka mēs kūpā būvējam to moju. Par to draudziešanos. No dažus gadus atpakaļ administratīvi teritoriālā reformā ar Iezikņas novads tika apvienots ar bejušu Viļānu novadu, bija arī cepīns par varakļoņiem, bija mīsim pat atkārtotas vieliešanas, kuros dazdaļājās tikai 25, napilni 26%. Bet, nu, piemēram, Jolanta ir dzīvojusi pirms tam Viļānu novadā, tagad Rēzeknes novadā. Nu, var redzēt kaut kādu atšķirību, jo tomēr Viļānu novads bija mozeņš, tagad Rēzeknes novads tomēr ir krītņi leloks. Kādi ir tie plusi un kādi ir tie mīnusi? Jo mazāks varžu dīķis, jo vairāk īspaidojās cilvēki no to, kas ir pie varas. Bet, nu, pa lielam dzīvojot Rēzeknes novadā, mēs noteikti jūtamies labāk. Mums ir mazāka cenzūra, mazāka tāda kā nulikšana pie vītas, mazāk līgas pīčūs, mītas var rīt uz priekšu. To ļoti no centra, ne? Nā, ietekmē. Es nezinu, mēs esam poša nūmele, rekur prēļu nūvads un... Varakļona novads, mēs nezajūtamies pamesti, mums zina visa Latvija. Švarcakungs, bet Rēzeknes novadā joprojām nav reģionālos attīstības centra? Nē, mēs paši savos dokumentos esam tos fiksieši, tad mēs esam noteikuši tos Viļānos un Maltā, un es ceru, ka arī tuvākā laikā runājot ar vidus aizsardzības reģionālos attīstības ministreju, tādu kvalifikāciju dabūsim arī nacionālu līmeņu dokumentos, bet runājot par administratīvu teritoriālo reformu un sabiedrības aktivitāti vispār, es domāju, tos pat ir īsti nesaistamas lītas, tas apmēram tā, kā runot par saturu un formu, vai trauku, kurā ir īlīts. Ja tas saturs ir, tad saturs ir neatkarīgi, kādā traukā tas saturs. Un ja dekšārēs arī jebkuros laikos ir bijuši aktīvi cilvēki, dekšārīs, tos aktivitātes ir palikušas. Arī Rēzeknes novadā, ja mēs izveidojam iedzīvotāju konsultatīvos padomis, ir teritorijas, kas strādājot perfekti un saprot savu to īspieju, tad ir teritorijas, kuri tikai pīdūdi ķekseša pēc ir izveidots, bet stovu. Klusi, mīrēgi un dzīvoja tādā, nu, bišķiņi īmagušā stāvoklī. Izīsim visiem daļabņīkiem papli, kas jūsuprot ir pozitīvīs un negatīvīs Rēzeknes novadā? Nu, varbūt ir baibusoks. Pozitīvīs. Pozitīvīs. Daudz, nu, nav tā, ka ir daudz švaku lītu, ir daudz lobu. Dažādas, es varu no uzņēmējos kāda punkta vērtīs, ir daudz dažādu atbalsta programmu, tīpoši Rēzeknes sociāla-ekonomisko zona, Latgaļas sociāla-ekonomisko zona, tūmēr, lai cik tī mūs būtu tūs atbalsta, nu, tī atbalsta punkti nav tādi leli, tik īvērojami, bet, piemēram, ja tas ir lēloks uznēmums, tad, kā mūsu gadījumā, mūsim, ka viens no atbalsta punktiem ir tas, ka jī nūsats, seit, nū, nekustamā īpašuma nodokli. Ja esi, mūsim, ir īpašumi, tad mūsim tas nodoklis, principā, rakstot projektus Rēzeknes, nu, Rēzeknes pilsētā, to tas nodoklis mūsim pilnībā nūsasadzās, kas, esi tev ir tas nodoklis mūsas, protams, tev moza kapļa iudinī, bet, kā mūsim, tas jau ir īvarams atbalsta punkts. Ir tas pozitīvīs, var kaut ko negatīvi nosaukt? Negatīvīs. Lela birokrātija. Tādā ziņā, ka, piemēram, visi projekti, kurus ir īspēja rakstēt, ir ļoti daudz aizsniebā atbalsta projektu dažādam īkortam, attīstībai tā toļāk, bet es domāju, ka daudz uzņēmēja izvēlas jūs narakstēt un darboties ar savu kapitālu, tikai par to, ka tie ir liels papieru darbs, kuru jūs negrib darēt. Gundaga, jūs esam mākslinieci, školas direktori, kādas pārdomas par to, kas mēs esam Rēzeknes novadā, tas labīs ir tas uzlabojamīs? Nu... Es dzīvoju, strādāju Rēzeknes novadā visu savu dzīvi. Tas nozīmē, ka man patīk, ka man ir iespēja gan darboties ar jauniešiem, kā školas vadītājiem, kā pedagogam, gan arī kā mākslinieci. Tā kā
kopumā jau viss ir labi un pozitīvi, bet tas, kas varētu būt manā izskatā arī kā īstodis vadētojam un strādājot ar, sazadarbojot ar citiem kolēģiem un risinājot visādas saimnieciskas lietas, varētu būt labāk tā kā informācijas novadīšana līdz līdz visiem gan pašiem cilvēkiem, gan arī īstožu dažādiem darbinīkiem, to, ka novadā no, diezgan daudz visādu reformu par tom apvīnībam, par to visu to, par to administrāciju, par, nu, noteik, varbūt īpriekš kaut kā varētu gatavot un, un nu, novadā to informāciju tādai skaidrokai operatīvokai saprašanai, kas būs. Tiksim, nokomī pormainis, kā, kā ar tom sadzīvot, kā sazagatavoties. Tātad savstarpēju komunikāciju uzlūk. Tas nesēžu, nu, ja ir, bet varbūt jau varētu būt tāda efektīvoka, skaidroka, otroka. Jolanta, nu, dekšoru pagastu īdzīvoto jau skotu punktu. Kas tas lobijas, kas tas uzlabojumīs? Nu, švakais mums visiem ir, ka cilvēkumos. Un jo strādāju ar to materiālu, kas mums ir. Komunikācija noteikti ir jāuzlaboj. Piemēram, tiku sniedžu priekšlikumus saistošajiem noteikumiem, kurais tenībā uz īdzīvotāju padomēm ir novelta tāda, ka atbildība par sabiedriskos dūmas sniegšanu par saistošajiem noteikumiem. Tad man prasētos, ka cilvēkus kaut kā pīsaista, lai arī palasa tos noteikumus. Varbūt ar Raimondu kādu reklāmu sataisīt saistošajiem noteikumiem, kur jūs varat pazavērtīs par kopavītam vai par zoļas pļaušanas augstumu, lai jū interesē, lai sameklē tos noteikumus. Es pīļanu, ka lielāko daļa cilvēku nemaz mojaslopā nazorientējās. Vispār pašvaldību un valsts mojaslopas ir nārtas pataisīt. Es dažus gadus atpakaļ, jo mums varēja labāk orientēties. Lai cilvēks pameklē, lai es pazatrenējās, lai es nonāk situācijā, es zinu, kur atrast, uz ko jām balstētīs. Bet, nu, pozitīvais. Pozitīvi. Arī tīpoši mūsu cilvēki ir pozitīvi. Darbēgi, čakli, labsirdēgi. Un būtībā arī gona salīdāti tī, kas darbojās visur tī turās kūpā. Viņas otru atbalst ar informāciju, ar pīredzi savujējo dolos. Raimund? Nu, ka liels pluss, es domāju, ir latgaliska pašvaldība. Nu, man, es domāju, ka arī nu, no tāda marketinga viedokļa, ka tī skaidra identitāte ir izstrodota. I, kas vēl? Nu, man kā cilvēkam, kurš ilgi nav te bejis, es atsagrīžu pēc ilga laika, man esnējumā man pateikt, es sajūtu, es vienmēr agitēju par Rādzakņas novadu. Bet tas viss ir forši, līdz vienam breidim, kad tavā dzēvī inok Rādzakņas novada būveļda, tad sokas mīnusi. Par to, ka tā sajūta ir tāda, ka savēji čakarē savējus, un es nesaprotu, par ko tā ir. Tā ir. Man ir viens labs piemērs, jauna ģimeņa atsagrīza no Reigas, tāņa sātu bīvē ir, es nebā, ir, nu, nedaudz vīlušīs timā, ka par ko savēji tā izaturās pret savējiem. Man vīt, jūs dzirdēt, ko īdzēvotoji novada sacā īgrētot? Pilnīgi piekrīt, jā. Kotram vārdam var apakšā pazrakstētīs un arī uz kritikas vārdiem pilnīgi piekrīt un arī jautājums par būvvaldi, mūsim ir bejis dīnas kvartībā vairāk kvarta runājot. Es pilnīgi piekrīt, ka jābūt atbilstošu būv normatīvim būvnīcības procesam organizētam, bet tu attīcēgu tekstu var izlasēt pēc būvtības un attīcēgajā tekstā tu sots meklēt pareizrakstību, jā, un ja tamā kredīti zamatos pareizrakstības pazūt būvtība un cilvēka vēlme toļok strodot, tad, dimžēl, tī secinājumi jāizdara. Kai attaisnojumu būvvaldē, protams, arī varu secēt, ka šobrīd būvvaldi ir valsts amatpersonas, kuram jolīk apakšā paroks un varbūt ne kotra reize salīdzinājuma ar zolitūdes lītu, bet būvvaldes speciālisti, kurš tiešām cenšas īvārot burtu. Un tiešām, es domāju, arī vēlītas raidījums būs papildus vēlvīna pordomu, teiksim, signāls, zvaniņš, sorkons karūdzeņš būvvaldes cilvēkim, draugi mīlī.
atsagrīžam uz zemi un aiz normatīviem ieraugam cilvēkus. Parunājam par izglītības teiklu un izglītības sistēmu Rieziņas novadā, jau pirms tam skoram šo administratīvu teritoriālo reformu, kur arī savā ziņā aizsoka diskusijas par izglītības teikla sakortošanu. Ņivari valstiskā mārūgā daudz par to teik laustiškāpi pašvaldībam, ka skūlu dubunotojim nu, turpmāk būs jozareikajās, daži jau kaut kūs lāc, citi naslāc. Rancāņas kundze, jūs jums, ka ilgadējai školas direktori arī un školētoju bārnam pošai, nu, ir dzirdēts arī, ka varbūt tūs makašānu kaut kad var nabūt. Nu, mēs jau neko nevaram zināt, kas notiks reit, ne ar Makašāņiem, ne Latgaļi, ne Latviju, tā runoja vispār, cik neparadzama vispār ir dzīve palikusi šobrīd, bet mēs jau projām cīnāmies, esam strodojam atbildīgi, esam izturējuši kortējo akreditāciju veiksmīgi un strodojam, lai tas būtu arī darbs redzams. Un kvalitāte, lai būtu redzama. Bet, ja runāju par izglītības politiku, tad es nenosaukšu, kāds man ir darba stāžs školā, bet ļoti liels. Tens ir mums školāns. Tad es varētu sacēt, ka jau visus 20 gadus, kopš notiek visvisādas reformas, tas viss ir bijis tik ļoti destruktīvi un ir jau prūjom, ka daudzam reformam nav var atrast pamatojumu. Viņīgais lobijas, kas ir saistīts, tas ir ar latviešu valodas īvīšanu, tagad ar to, ka nebūs vairs mozokuma tautību školu, bet to arī vajadzēja jau sen izdarēt, bet visas porējos lītas, gan ar saturu, gan ar teiklu. Nu, var redzēt, ka valsts izglītības politikas veidotojim pēc būtības neinteresē tie kvalitāte, par ko visi runāja, kotras pīsauc, kam nav slinkums, nepatiek arī, ka tik daudz ekspertu ir sazaradījis televīzijas ekrānus, Visi grib būt vai nu medicinas vai nu izglītības eksperti, neizadziļinošanos arī no ministrejas puses ir ļoti, ļoti redzama reģionus. Es uzskatu, ka Latvija ir tik moza valsts, ka var pilnīgi katras atsevišķas izglītības īstoļas nozīmi novērtēt un ietekmi un svarīgumu vai nesvarīgumu. Tā ka jā, bet pašvaldībā Rēzeknis novada ļoti daudz ir reorganizēts izglītības īstožu pēdējos 10 gadās. Un kaut kad jau tam pītiek ir jo izastojās, un es domāju, ka tas ir izastojis. Un katrai pašvaldībai ir jāaizstāv savas īstoģis, vai tos būtu školas vai uzņēmēji, un vienkārši ir jozakaunāts visiem izpējamiem līdzekļiem, jo es uzskatu, ka tī augšā Reigā ir nav interesētu cilvēku, kas domāju valstiski, vai jūs pareizāk sakot nav, bet ir ļoti moz. Jolanta, jūs pošā bārnus, cik es zinu, vadot uz blokus nūvodu? Nav vado nekur vēl jau. Jā, bet vēstīt. Dreiži, jā. Dēļ kam, cik tas ir vīglai vai grūšai? Ja izadziļinājās sistēma un tamā, kas viss noteikti apliek, nu, varu visu saprast. Neņemot vērā to, ka pirmo skolu dekšoru pagastā bija mana dzeda sātā, tas bija 115 gadus atpakaļ, nosvinēsim skaistu jubilēju un aizataisēsimies citu. Protams, nepateikami, ka bērnam 9. Klasē būs jomaina skola, nepateikami, ka mozīkoči, kur citur būs jolēžītāt, nu bērnu dorza īt, saka, nu es varēšu no skolas atnākt ar kājām, bet nu, tāda te dzēve, mums ir nav švakoko situācija, mums ir uz trejas virdzīņiem skola ir gondrēži vīnaida attolumā, bet nu, protams, uz drēžāk vēsim jau uz tū tilvoku, bet es tā saprotu, ka izglītības ministrija vienkārši ir novālusi šobrīd atbildību no sevis uz pašvaldību, un pašvaldībai jostrap te pīvorē to putra, jums naudu nadūt, skolas uzturēt vajag, un tad tas atbilstoši arī reikajās. Monvīt, par cik sopīgim lēmumim Rieziņas novadā tīši izglītības jūmā šobrīd teik dūmot? Es esmu redzējis, ka, piemēram, Strūžanu
pagusta īdzīvotoju Facebook lapā, runāsim tautas valodā, capās, es sokam, esim strūžanu stīļaņam aizslēgs. Nu, nu, kā jūs to redzat, ko jūs esat spējīgi uzturēt vai nesat spējīgi uzturēt? Jāsaka, pilnīgi gūdīgi, tēma ir ļoti korsta. Tikko beidzās novada domas sēde, kur kā reize tika pieņemti lēmumi gan par dekšāriem, gan arī par jaunu strūžaniem. Par dekšāriem, kā par Viļānu školas, vidusskolas programmas realizēšanas vītu un par jaunstrožaniem, kā par Dricānu vidusskolas. Ja šobrīd, jāsaka, tā ir runa par resursiem, nav par emocijām. Bet tad strūžaņi vai dekšoris aiztiktas netiks? Ar 1. septembri nanotiks mocības. Tātad, jā, mēs pieņēmām ļoti nepopulāru lēmumu, arī paļdes, arī vītējais sabiedrībā. Dekšora skola un jaunstrūžānu skola sākas būs tukšas. Ākas nav rupascēt vai būs tukšas, šobrīd mēs meklēsim arī attīcīgu pīlītojumu, attīcīgas dekšāram, tātad sporta zāļa, kas tiks izmantota sportam un citam sabiedriskam nūrisam, bet šobrīd ne par tūtēm, šobrīd runa par bārnim un par sabiedrību. Tis, ko Gundega aizsoka runot par politikas veidošanu, ja par politikas veidošanu bieži lītoja termino školu, ekosistēma. Mēs parasti sakām, nav runāt šauri skolu ekosistēmu, jo runāja sabiedrības ekosistēma, kur skola ir vīna nu tom, kas nodrošināja tū labbūtību sabiedrībā tamā vītā. Kur bārni ir atcītu dzēvi. Un tamā breidī, kā no breids līdz kritiskam skaitam skolā klasē, mēs esam spīsti tādus lēmumus pieņemt arī nepopulārus, lai pirmkārt mēs efektīvi porvaldētu resursus, Pirmā skaita arī skolotoju un arī to ļoti domot par bārnu izaugsmi. Un šodien mēs arī diskutējot par dekšāram arī sacījām. Mēs esam jopīdovoja automātiski, kas nebūs mozok izdevumi, labs transports, jo nodrošināja kaut vai to ceļa kvalitātes uzlabošana dekšāris krisceļi un jopīdovoja tāds pakalpojums mūsu tivokajā vidusskolā Viļānos, uz kuru rausīs ne tikai dekšāru bārni, bet īspējams no gaļānim vai arī no varakļonim. Ja? Tātad tādā procesā mēs esam joiet. Mēs esam dinamiskā sabiedrības attīstībā. Bet jūs smags darbs apakšā noteikti. Baiba, Raimund, jūs jauni cilvēki, tikko arī Jolanta pīmiņā šo cilvēku faktoru. Nu, ir kādas idejas īrūsinomi? Nu, kā to cilvēku mēs esam tamā novadā noturēt? Vai pīsaistēt? Vai pīsaistēt? Baiba. Nu, pīsaistēt noteikti ir grūts uzdevums, bet uzdrēžot, ka jēsli nūvada mozūs cīmus ili aptīmozīm cīmum atsataisātos vairok uznāmumu, kas varētu pīdovot darbavītes ar labi apmaksotu ili konkurētspējīgu algu pilsētum, to noteikti būtu cilvēki, kas gribētu porzavokties istīni dzīvot par to, ka ir daudz cilvēku, kas grib dzīvot laukus, mīrā, pie dabas, na pilsētā. I tā toļok par to, ka, jesli aiztaisās školas, to ir visi bārni, jīs mocēties iz pilsētum. Mūsim kā uzņēmiem, piemēram, kuram agrāk bija struktūra vīnība pistoļarovas, starp stoļarovu ir Rosicas cīmu, to visi tie bārni vizdrežo, ka nāca grīzīs atpakaļ iz tom dzēvis vītom, kuri dzēvoja, kuri jūs vecāki dzēvoja. I attīstībā mūsim jau nebūs tu speciālistu, ko mēs varētu pieņemt darbā. Par to tas ir ļoti biedēgi. Par to arī seiko parodosim, Raimund? Katru reizi man tas vecums tik uzdots. Es domāju, ka tas ir cieši sarežģēts uzdevums par to, ka tie, kas te palīk, tie, kas palīk ir nabāk projām, tiem cilvēkiem ir katram, kaut procents vai pusprocents tāda misijas apziņa. Jā, Raimund, bet tu esi pīmārs, tu atsagrīzīs pat nu Reigas uz Rieziņas novadu atpakaļ. Nu, es ar atsagrīžos. Tu ir daudz tādu pīmāru. Jā, par to, ka tu saproti, ka nu, nekur nav tik labi, kā sātā. Nu, tad tas ir tā. Un tā mazais tas misējas apziņas procents, es domāju, katram latgalītam ir klotasušs, kam nav tā misējas apziņa, tie jau sen ir projām. Skaņa raidījums Latgulas stundi, šoņa Latgulas stundi par dzēvi Rieziņas novada sazrunājumīs ar Rieziņas novada pašvaldības vadēt to Monvīdu Švārcu, dekšoru pogost aktīvisti Jolantu Smani.
Lūcējs Rancānis, Mokašana amatu vidusskolas direktori, Gundegu Rancāni, radūšu projektu bīdētoju Raimondu Platacike, arī uzjiemieju Baibu Katkovsku. Baiba, tu pirms tam pīmiņēji šo darba vītu, lai cilvēks paliktu dzimtajā pogustā. Jūs, kai uznāmums Baibiņa, cik es zinu, arī darbotīs ogrok Riezeknis novadā, bet tagad jūs esat Riezeknis valsts pilsātas teritorijā. Kam? Dēļ kam? Mūsim bija tā, ka mūsim bija struktūra vīnība Stoļarovā, Pistoļarovas, tie laikam varas neskaitā Stoļarovā, Stoļarovā i Riezikni. I patom jau vālok uzņēmē darbība vispār bija sokta, un stāvs soka uzņēmē darbību Stoļarovā, netoli no tos vītus, kurus dzēvoju. I patom mēs jau nupierkam ražošanas telpas Riezikni pēc vairokim godim. I... Darbs starp divam rūpniecam, gan pilsētā, gan Stoļarovā, protams, ka ir sarežģīts, ņemot vērā, ka vadietojs ir viens, direktori, piemēram, ir divi, bet jau bija atsarunās Riezekni, tie visa braukošana, iztīni atpakaļ, protams, ka tas bija sarežģīti. Pēc tam atgo Covid, i tā ir sazagaģājās, ka mūsim bija īspējami, i pēc ilgam sarunam, tika nolams, ka mēs varētu nūdūt jau toļok tu Stoļarovas zogietovu radinīkam, kas, kurš tagad ir īpašnīgs Zogietovs, ir, lai es varētu jau pats par sevi attīstēt toļok tu Zogietovu jau ar laloku izaugsmi, nekā mēs varam to izdarēt par to, ka mūsim visu laiku jūraunās starp divam vītum. Ja attīcīgi mēs palikam pilsētā jau, es turpinu attīstēt Zogietovu. Bet mēs tāpat sazadarbojamies, ja tie nebija nekāda cita zemteksta, ka mēs tī gribētu aizbēgt no laukim, ili vēl kaut kā lēdzīgi, tikai tas, ka nu, optimizācija biznesa. Man viņš vārds, nu, kā ir ar to uzņēmie darbību jūsu vadētajā novadā? Nu, mēs zinām, ka tī lielī uznāmumi, tur lēks, finieris, kas ir pilsātas. Mēs zinām, ka Riezeknis novadā ir daudz tādu mozeņu, mairažotāju, tādu sātas uzjāmumu, ģimiņas uzjāmumu. Bet kā ir tādam lielokam investīcijam, nezinu, piemēram, citur Latgolā ceļ kaut kādus šos industriālus parkus, dūmai par teritorijom uzņēmie darbības attīstībai. Kā ir ar uzņēmie pīsaisti Riezeknis novadā? Nu, es neesmu dzirdējis, ka būtu tādi jūsim angāri kaut kur uzcelti, vai es nezinu kaut ko? Nu, būsim precīzi arī tā jūs pieminētie uzņēmumi, gan Verams, gan Lejaks ir Riezeknis novada uzņēmumi. Ir bez tehnoloģija Riezeknis novada uzņēmums. Un šobrīd pat nevajadzētu, kā saka, kā boņuķim mieganot dižotīs ar izmārim, bet vajadzētu runot par saikni. Par valsts pilsētas un lauku teritorijas sadarbību, tiešām normālu objektīvu sadarbību, kur ir katram sava vīta, jo lauki te ir lauksaimniecības, meža saimniecības, arī daļēji meža kūkrūpniecības kūku porstrodis sadaļa un pīpilsāta te eis to rūpniecības teritorijas attīstību. Un Baiba precīzi varbūt neapsazinoties arī pascā. Dzēve katrā teritorijā socās no izpējas aktīvi ekonomiski strodot. Un katreiz, kad mēs diskutējam par atbalstu ekonomiskos darbības aktivizēšanās, katreiz uzdodu, vai tas jodara caur pašvaldību, vai tas jodara varbūt tīšā veidā uzreiz uzņēmējiem. Tātad joruda instrumenti, lai tas uzņēmies, kas ir kaut kur, ja, jis izvēlās to vītu Stoļarovā, Kaunat un tā toļok. Un tad jis vērtē, kādi ir riski un kādu peļņu jūs var ģūt. Es neesmu redzējis vienu uzņēmumu, kurš ir veidojis savu darbību, lai izveidotu darba vītas. Uzņēmums veidojās, lai nūpeļnētu. Tad mēs esam riski, kas saistās ar aptuolumu lietas tiergām, ar švaku ceļu, ar darba spāku pīsaisti, kaut kādā veidā jo kompensē gan no valsts, gan no pašvaldības puses. Dodot valsts atbalstu ceļu infrastruktūras sakortošanai, par ko mēs esam daudz runoši, un joprojām atsagrīžam, dodot programmos atbalstu intensitāti, daudz lielāku tādos vītos, kur mums ir tiešām vajadzīgs. Jo diskutējot piedu reizi ar ministru prezidentu, es arī uzdevu tādu jautājumu, vai tiešām mēs piecticīgi mieganojam plānot visu valsts attīstību, vai ir normāli tagad guldēt rūpnīciskos teritorijas attīstībā vītā, kur šobrīd pietrūkst galveno resursa, darba rūku. Tātad tas jau nozīmē, valsts plānoja fizisku darba spāka porvītošanu valsts ietvarā, vai skatāsies trešajām valstīm.
Tad, manuprot, tas ir ļoti tīvredzīgi. Šobrīd te ir tīvredzīgo elektorātu uzspīsto politika. Navus valsts plānu veidu attīstību. Te tiku izskaņātas pilsētas faktors ir nūvada faktors. Nu, tūmār šis saimas plāns paredz, ka nūvadam, jo būt apvienotam ar valsts pilsētu līdz 29. Godam, tīši arī šudiņ saimā teik atvārts arī šis likums, arī varakļonu jautājums teik diskutēts. Bet kā jūs redzat? Nu katra varbūt gribētu viedokli, ir jopvīnoja nūvods ar pilsētu vai nav, jo, piemēram, šūbreit Augšdaugavas nūvoda vadība ir nūsūties uz saimu viestuļi, ka nā mēs ar tū Daugavpiļu apsavīnoties, nā nagribam. Noteikti, ka nezagribētos apsavīnoties, bet, ja šāda situācija tomēr izestosīs, tad gribētos, lai, piemēram, budžets arī tiktu sadalīts, ir pilsētas budžets, un nūvada budžets no visu budžetu sasilts pilsētā un uz reģionu nekas nepalīk. Tāpat arī es ļoti labi apsazinājos to, ka, ja mums šobrīd novada arī nu pagosta deputāts ievēlēts, tad, ja būs kūpā ar pilsētu, tad ņem pazaverotīs vēlēšanu rezultātus, ar cik tūkstošiem balsu ievēlē pilsētā un ar cik novada, nu, teritorijas nebūs deputātu, būs deputāti tikai nu pilsētas, un kā jī tad varēs zinot lemt vaicojumus, kas skar un interesē tīši mūsu reģionā. Gundega? Es pārdomoju arī to jautājumu iepriekš. Es saskatu vienu pozitīvu lītu tīmā, ka, ja būtu apvienota pilsēta ar novodu. Un te ir, ka novodā ir latgaliskīs, latviskīs elektorāts. Līdz ar to te būtu īspieja arī pilsētā izmaiņāt šo situāciju šimā sarežģētajā laikmetā, tad, kad mums ir tas agresīvīs kaimiņš, teiksim, tā latvīšiem, latgalīšiem, porņemt varu visā, gan novadā, gan pilsētā. Lūk, un es pasiešu savu bažu ar vienu pīmāru. Jaunajā godā man atrakstēja mana tāva, nu, ja mūsu attols radinīgs no Peterburgas, kurš ir kaut kādu ceturdaļu latvīts, ir latgalīts, varbūt mazok, ar kuras nakontaktēju uz kūpš Ukrainas kara sokuma, jo mēs sakonfliktējam uzskatu dēļ, un izdzīvoju savu, kaut arī ļoti izglītots inteliģents cilvēks, bet porsteidzuši izdzīvoju tamā propagandas burbulī un domāju savaižāk, nekai mēs domājam. Un jūs atrakstēja man pēc pusotra goda, apsveikumu jaunajā godā, mēs parunojam par veselību un tai novieļām laimīgu jauno godu, un tas, ko jūs uzrakstēja, ka būtu brenišķīgi, ja nokušu jauno godu, mēs varētu ģimeņas sagaidēt kūpā pījusim cīmūs Latgalī. Man tas tā ir, es ilgi to pordūmo pie kaidim apstoklim. Un jo es vairāk klausos visādus tūs YouTube, visas kara tos ziņas blogerus un tā toļok, un visu, kas notiek, tad es saprotu, ka jo cerība ir tie, ka te būs cita vara. Tāds mums komentē. Par saimnīcisku es nakomentēšu, es saprotu tu visu tu saimnīcisko slītes pilsātai. Nu, vats, tas ir cits aspekts. Bet nu kai tu tīri, nu, vai vispār var runot par to, ka nūvats varētu pastovēt arī nokūtņā pilnīgi viņas pats nūšķierti, jo nu tomēr te pilsēta pīsauc, un šeit tomēr te sporta dzēve, kultūras dzēve, arī uzņēmie darbības vide porsvarā pilsētā, nu kā ir Švarca kungs, jūs noteikti zinat, ka piemēram Kucina kungs šobrīd saka, ka es pirms tam sacīju, ka jī negrib apsavīnoties ar Daugavpils pilsētu. Nu, kā jūsim, jūs tad uzskatāt, ka frāzietņas novadam būtu nokūtņi jopusto vīnam, vai tomēr te varētu būt vīnas piecīga pašvaldība? Pirmkārt, izvietējot visus parametrus, argumentus, kas līdzinoja tikai par labu tam, ka administratīvam teritorijam ar tik atšķirīgam saimnīciskam interesēm
un elektorāta atšķirīgam interesam katrā teritorijā iedzīvoja atsevišķi. Otra lieta, tad jau šobrīža normatīvi nosaka pat obligātā kortā sadarbību, sokot no plānošanas dokumentu izstrodis beidzot ar reālu projektu kūpēju realizāciju. Un, protams, ka nekādā gadījumā es negribētu runot, ka te ir kaut kāda mūsu vin, sacēsim, problēma vai mūsu vīdoklis. Arī šodien mēs domā pieņēmam lēmumu un no 11. Marta līdz 2. aprīlim organizēt iedzīvotoju aptauju tīši par to jautājumu, ko iedzīvotoju dūmoju par 2029. Gadā likumā noteikto normu apvienot obas teritorijas. Bet likums šobrīd tā kā paredz? Es vēlreiz saku, tad mēs dzīvojam demokrātiskā sabiedrībā, un demokrātiskā sabiedrībā ne tikai tīsēbas, bet pīnokums paus savu vīdūkli. Un šobrīd arī Saimas vairākas frakcijas mēs griezušies un aicinoši izteikt vīdūkli, bet kamēr mēs nāsam sanāmuši atgrieznisko saikni leģitīmu un sabiedrības, tikmēr mēs ar savu politiķa sliedzīni varam tikai tā parunot. Baiba Raimunda, kādu jūs to nokūtņu Rēzekņas novadam redzat? Kā atsevišķu vai kā vīnu lielu novadu kopā ar pilsētu? Es esmu pret pīspīdu laulējumam, kā taidam. Es esmu vienkārši tam natica. Nu, kā konceptam, es vienkārši redzu, ka tāņa školas tīk apsavīnotas ir keica rezultāts tam. Es domāju, ka novads ir pilsēta, tos ir divas dažādas mentalitātes. Ir tad jāsaprot, kura no tom dominēs timā breidī, kad tas notiks. Baiba, varbūt uzņēmē darbības vidūkļu? Es pilnīgi pīgrišu. Par to, ka piemiņā novaci pilsēta pilnīgi dažādas mentalitātes, jau uzdrežo, ka dominēs pilsēta, nevis novac. Tas jau novies pie dažādiem, iekšā novadā jau pie dažādiem savstarpējiem konfliktiem. Ievēlēs normālus deputātus, kuri savukārt ievēlēs kortīgu latgalīti par priekšnieku, tad dominēs. Arī pie nosacījumā, ja izapildās jūsu tī pozitīvi, ja būsim pavisam gūdīgi. Vienalga zili zaļa sorkuni, vienalga ar kādu partijas sarokstu deputāti tiks ievēlēti, dominējoši ievēl tūs deputātus, ranžējot ar plusim mīnusim biļetenā, kurus īvēļ bleivāk apdzēvot to vītā. Tātad automātiski es saku, vienolga te būs zemnieki, vienoteiba, vienolga, kuru partiju mēs saucam, augšā būs izvirzēts tis deputāts, kur īvēļā pilsāta. Un stostu elementāru pīmāru 100 reizi. Viens miljons ieguldē ceļā. Ceļā, kur ir labs uzņēmums, kuram jopalīdz, bet 20 vielētoji. Vai ieguldēt 1 miljonu, izavielēšu sīlu, rancānu īlu. Kur ir cik vielētoju? 2000. Un tad tas kārdinojums jebkuram deputātam, neatkarīgi no to saraksta, iģūt savu elektorātu atsaucību. Tas ir risks, kur šobrīd nav sistēmas problēma. Parunājam vēl ar to, tomēr par uzraidījumu beigumu, arī par infrastruktūru, par to, cik novads ir šobrīd attīstīts, cik nav attīstīts. Es esmu dzirdies, ka mēs, protams, nenoliksim novadā ļoti unikālas dobas teritorijas, azari, dobas parks, tā toļok. Bet es esmu, piemēram, dzirdies to, kad brauc turists no Reigas uz Rāznu, jam tī, piemēram, tur ādinošanas pakalpojuma nav, viņš uzņēmies pat otru ādinošanu nanodrošinai, te tīšam ir problēma baiba un uzņēmē darbības vidūkļa. Da, par to, ka, piemēram, ka es Toļerovā, tī nav ni kafejnīcas, ni pilnīgi neko nedienu piegādes, neko tam liedzīga. Runājot, esi uzņēmē darbība, esi ražotnis telpas atsarunās kaut kur laukus, kur ir nāsvaltiet ceļš, tad pavasarus, rudiņus, mūsim automātiski ir problēma, ka neviena kravas mašina nevar ni atbraukt paņemt preci, ni aizbraukt, tāpat zīmā, kaut ir ceļi pilnīgi ladāti, atkal sokās visādas problēmas, ka nevar ni dabraukt, ni paņemt, kā vajās pīgodis, ir tas viss aizīt tādā ķēdes reakcijā. Raimund, tāda marketinga vidūkļa. Marketinga vidūkļi. Kurš ir atbraucis uz Rāznu vosvarā atsapūstījis?
Nu, vaicams es... tikai par Rāznu vai vispār par Novadu, kā tādu? A? Par Lubānu, piemēram. Par Lubānu. Nā, nu, es domāju, ka jā, nu, te ir problēma, bet no vienas puses nav jau tīra pīdovojums i pīprasījums. Es domāju, josaprot vai vispār, tad, nu, par ko, nu, par ko tas pīdovojums netiek nodrošinots. Es nezinu, varbūt par to, ka tie cilvēki nav. Man nav datu, es nezinu tos attīcības. Ūtra līta, kas ir āznai, es nāsu, man likos, ka tī ir tā, ka tas azars, tie teritorija pīdara tī vairokim pogastim, ka tī, tū, tas arī nav tik vienkoši tī centralizēti, kočku saprast, izdomot vienotu tu infrastruktūru. Es domāju, ka tāds varbūt ir tas problēmas. Švarca, kā tu rusinot? Es tik drīvam uzreiz te nenazīmēt, jo es domāju, tu aizmiersi Lūznavas muižas projekta rezultātus, kur ieguldot pašvaldību dabūjam uzreiz efektu. Es domāju, blokus arī tos aktivitātes, kas noteikti piņemsim Svilpaunīkus, Pirāznas azarakrosta ezarkrasti. Tad ir pīdoma, bet tiešām Svilpaunīka ezarkrasti strodoja, lai nūpeļniet. Ja, un ja tu redzi sezonalitātes raksturu, tad, protams, mēs nevaram jebkurā dīnaktas laikā pieprasēt restorānu apkalpošanu, jebkurā Rāznas krosta molā. Mm. Ja? Tā kā tas arī tirgus. Un es dažreiz īsocam, kas būtu, ja būtu. Ja, piemēram, pilsētas projekts, kas ir uzlikts pie Kovšu, būtu liedzīgs projekts realizēts Rāznas rehabilitācijas centra teritorijā un būtu pīsaista uz orsnīcību rehabilitāciju uz augsta kvalitāti Rāznas krostā, te būtu vēl viena papildus vilkme, kas vilktu. Es nezinu, kādu vilkmi mēs nodrošinosim iz Kovšu azaru. Nu, bet dēļ ko nav Švarca kungs? Dēļ tam, ka mēsim, ka pašvaldībai nebija tāda programma, kur mēs varētu startēt un saņemt tādu atbalstu, bet valsts pilsēta domāja pīdodīt savu domu. Ja? Tātad te ir tēlīta. Un vēlreiz uzsviešu šobrīd, jo domāju, kādā veidā atbalstēt pirmkārt asošu uzņēmumu, kas strodoja jau šobrīd. Mēsim nav jozerā zvaigznēs, mēs katru savu uzņēmumu zinām vordu uz vordu un attīcīgi reģistrācijas numuru un jodot tam uzņēmumam atspierīņa attīstībai. Tie ir pirmīs uzdevums un otrīs uzdevums, jo radot apstokļi jaunu uzņēmumu īšanai. Ja, es vispār domāju cīši pozitīvi par novadu, tādā, nu, no marketinga viedokļa, par to, ka, protams, var daudz runot par tī Lubāns, Rāzna, bet mums ir esnēbā cīši labi piemēri, tie paši Lūznava, tie paši Silmalas Saulispuča lauks, jā, tī forši tādi piemēri, kas ir tokas tī purgojīņi, ka tī jau izraisā cīši lielu rezonanciju, tī ir jodbalsta. Tev, kā marketinga speciālistam, tavuprot, novadam šobrīd, ir tāda marketinga stratēģija, tāds vispār redzījums, uz ko mēs ejam, kas būs pēc, kam ir jobūt, kam nav jobūt? Nu, es nezinu, vai tu ir obligāti jūnūsauc vordus. Es domāju, ka tas ir starp rindeņam ierakstēts, ka nu, mums ir rūp. Es nezinu, es tā to izlasu. Es vienkārši, es kā novada iedzīvotojas uziemies, es jūtu, ka tī, nu, kad sadarbojoties tie ar pašvaldību, ka cilvēkiem nav vienalga. Nu, tas ir tas viens vārds, ko es varu pasacēt par marketingu. Viens princips, jā, mēs varam rakstēt skaistus vārdus un argumentēt konkrēta mērķa sasniegšanu, bet apsastojam pie vienā pirmo šķēršļa, mobilitāte ceļš. Mēs vakar pat diskutējot ar pašvaldību savienību, mēs nosaucam jau godu 10 un tos pašus ceļus, kur valstē obligāti josakortoja. Stoļerova kaunate, kur mums vajadzīgs, lai nodrošinātu plūsmu, lai būtu soka izbraucams ceļš. Lipušķi Malta, Vecrožina Viļāni, ceļi, kas tikai treis, kas valstē josakortoja, un mēs dabūs te saucamo ekonomisku elpu īkšā. Mm-hmm. Es nesaukšu porējos mozūs ceļus, kur vēl būtu nosaucami vēl un vēl.
Īpaši Malta labs piemērs. Ceļš ir sakortots, tad visa vide uzreiz momentā izaver pilnīgi citādi. Iespējams, vajadzētu lielāku stimulu cilvēkiem. Mums ir daudz spējīgi cilvēki, kas varētu nozadarboties ar uzņēmējdarbību, bet jums kāda stimula pietrūkst vai motivācijas. Finansiālos iespējas ir ļoti plašas, bet kaut kā jūs rūsunot, lai jūs tomēr pazaverās, mēģinot savu uzņēmējdarbību attaisti. Tie paši birokrātie par to taču uzņēmēju visu laiku. Mozai nav tik liela birokrātē, bet es pieredzes varu pastostēt. Uztaisīju sīramojiņu, soc ražot sīru. Tādas porbaudes, ir tādas porbaudes, vēl porbaude, analīzes jotaisa. Vīna analīze 60 eiro, otra analīze katru mēnesi tur tik un tik. Cik man ir jāsaražo sīra, lai es samaksotu par tom analīzēm? Tas, kur raidījumā sokumā sacā vaiba, ka nenormāla birokrātē. Da. Ejot iz raidījuma noslēgumu vēl par latgalīšu valodu nedaudz un mārketingu un mūsu novada popularizēšanu arī kā lokāla patriotisma instrumentu, teikmīsim, latgalīšu valoda pieteikuši izmantota kā tāds novada popularizēšanas instruments, nu, piemēram, tikko kā bija latgalīšu kultūras godabalva Boņuks, kurā viens nominantim Ludzas novads, kuram sauklis latgaliski Rieziknis novadam nav saukļa latgaliski, tāda moto. Labai te mani iekļūdūs, droši, kurš grib sokt. Ja tas tikai bremzē attīstīt, bils. Es kaut reiz soku šobrīd, mēs ībraucam kaut kādā grovī, kuru mēs gribam, lai būtu poši gribam. Ja, mēs runājam par birokrātē, bet poši gribam pīrakstēt. Tu pīraksti, ka tā ir bils. Valūdes garants ir valūdes nesies, cilvēks, kas dzīvoja. Par to mēs jāzarūpē. Ja mēs redzēsim apstākļus cilvēkiem. Bet redzat vēl kaut ko attīstamu tīši latgalīšu kultūras sakarā valodas? Es domāju, mēs esam īsokši precīzi labu virzīni, tad saglabot kultūru viesturiskos lītes, tradicionālo dzīsmu, deju, folkloru un tā toļok. Bet pats svarīgokīs ikdienas sarunu. Ja? Ja mēs runāsim latgalīski, nu nevajadzēs rakstēt likumā, ka latgalīšu valodai vajadzēs kāds īpašs status. Galvenais savā starpā nazakasētīs īpaši valodas vaicojumā. Tad tu gribi uzrakstēt, un tev pasaka, nav pareizi, itē vajag, nē, vajag itē, un tad tu labāk uzrakstīt čiuliski, ir nav problēma. Nā, nu mēs vienreiz smējamies, mēs pat ar vīnu, kā saka, lobu paziņu, draudziņu, mēs sazakasējām, kā Jolanta saka, mēs gaigalvām, man baba sacēja skolā. Dekšā arā saka skola. Es nezajūtos, kas nepareizi, es runāju tradicionāli, tā kā man babiņa sacēja, tā es turpināju. Un tikai dēļ tam, ka varbūt tas ir pareizok, nu es tuk nemainīšu. Bet nav jau, Jolanta pareizi saka, par to jau nav jozakosās. Par stroda rakstību vai par leikumu, nu... Vai ir kas kam pībulstams? Mēs ar kolēģiem školā, kas nav mocību stundis, speciāli latgalīšu valodā, tad runojam latgaliski. Ir kolēģi divi, kas mums ir no Ludzas puses, ir piemēram soka runoiļu. Mēs par to tikai izmaidām, mēs par to nazakosam, tie ir tāda bogotība. Un arī tas ir teišam, jo būt valodas nesiem, ja būs cilvēki, kas runāja latgaliski, vai viens ar tādu to akcentu cicārtību, citam pogosta vai novada, tad būs arī valoda. Un viss spūrējis, un katrs savā vītā, piemēram, mēs ar tradicionālo samatnīcības arī mocēšanu bārnim, un katram ir tāda īspie, vai ar maizes cepšanu, vai ar sīru, vai ar radiešanu, to valodu likt klot saviem ikdienas darbiem, un tad jau. Paldies, ka atrodat laiku šodien attītis Latvijas radio Latgulas studiju. Šodien par Rēziķņas novada sazrunomīs ar Monvīdu Švarcu, Rēziķņas novada pašvaldības vadētoja Jolantu Smanni, Dekšoru, Pogost aktīvisti, Gundegu Rancāni, Makašānu, Amatuvudas skolas direktori, Raimundu Platacī, radūšu projektu bīdētoju, ka arī Baibu Katkovsku uzņēmēju, kura porstos jā Baibiņa. Paldies par sarunu īs sazadzirdēšanu uz Latgulas stundī. Visu labu. Paldies. Paldies. Paldies.